Ritmuš, nezi da. Profilbu, nezi da. Ritmuš, ritmuš! Apie patomāt, te kaču. Ņumēk. Lēs. Le leiga zīkstī, bāc, valami čegiņš man. Bāc, viņiem bieši, bāc. Ite Zoli, ite Zoli. Neici vēl. Aiz lēk, koči, bāc, mē. Zoli, mien Zoli. Aiz lēk, koči, bāc, viņiem bieši, bāc, mē. Ņumēk, bāc, mē. Na, uzam. Kūčoš. Bum, bāc, mē, gina. Kūčoš, kņergēm. Ņumēk, bāc, mē. Ai, leiga zīkstī, bāc, mē. Uz, ņum, jās, mē. Bāc, mē, tā filēt, bet te, kūčoš. Tad, oj, tu zbēlē, mē, nie, ārok, bāc, mē. Te, kūčok. Mē, gādām, kā jau to. Rosi, bī, te, te, kādūju, cā, te, kūčok. Ņum, mē. Dīdē, Mīļā, jūna zina, traktora. Traktora, tu hīja vai bazi? Kata, nemēj, tik mami, ka zelēt bazi. Ir cenēj, tik bazi, mēk te bērā. Nemēj, tik te pasamot, kamēj, te... No. No. Višāk te ģimā nekī. Es tās kamēj, ja nekāk bazi, mēk ārā, man nīģem tā nekģin nekī. Lēj, es mām odo rāstu te. Kūčo, lēj tī vēl. No. Nā, jūs mēk. Sunjergam, lēj tī vēl, zelēj, šeit vēl. Jau šūna, vē. Mīļā, sim vajag bazi, mēk, no. Es vēl gyvenni. Es domāju, bazmeg. Kūčo. Aģi, mārķi, tad aģi lāšam apēt. Kāp te refasumās, te. Vāņā. Lai, mārā. Te kūčo, jom mēgā zelēt. Vāņā, jom mēgī. Vien, lēsā, kad repšūj. Vien, jē, Bet hoj tu stīj vedetni, a nič rutin vai nīvā. Kāpēc pasamāt? Vēcīvēš. Bet īga motor, ide kondikā jā pēlā. Pasam mega hūgu nīvēra dēt te. Nām lēk gītu. Tu sēdus, jūs mēl bāc. Jūs mēl bāc, man ūtum, va. Nā. Kūčoš. Kaņērgēm, kūčoš, kaņērgēm. Ēd mā, ņum mā. Viņa lēr. Kūčoš. Nēdē, kā mēs uzrodži, nevaj nīvā. Nyomjad! Nyomjad, ritmus! Profil bu! Kopi. Kūčoš, kāpēc fasam? Ešu garakas vačāču. Ha, ešu, bazmen. Kumīnam tūju, ko uznīš lēt. Kiņergam, kūčoš. Tūjētu, kā mēk bazmen. Vārjā. Kāpēc mēk fasam atbazi, kas zinju tū, va? Tūjāt. Adam, lādumā fējātu, šaņāk, ko vajī. Man čirka saku, va, nam? Kāpēc mēk fasam at tū, dzēgas auto, te, kūčoš. Te mērē. Hazavistek, hátrafelé te kocsok. Azért nem ez az autó.